Viss ir ļoti vienkārši. Ja jūs sev neticēsiet, es jums neticēšu. Ja es jums neticēšu, zāli jums neticēs. Un ja zāli jums neticēs, jūs neeksistējat. Bet, ja jūs spējat pārliecināt sevi, ilūzija pārvērtīsies realitātē. Lodis ir nevis tukšs butaforijas gaiss, bet šaujam pulveris un svins. Un cik stipri jūs ticat sev? Būt vai nebūt? Tāds ir jautājums! Kas prāti cienīgāk? Vai ciestās bultas? Ar ko mūs vajā ļaunais liktenis? Vai pacelt ieročus pret posta jūru un izbeigt visu? Nu, sākumam derēs. Jāpiestrādā pie dikcijas. Nākamais.